Baltkrievijā ir iedibināts tik spēcīgs represīvais režīms, ka tas nesabruks vienā mirklī līdz ar Lukašenko nāvi. Represīvais aparāts joprojām ikdienu arestē cilvēkus pat par vismazāko kritiku. Tūkstošiem ir emigrējuši. Tāpēc maz ticams, ka varētu notikt kādi protesti. Daudz kas būs atkarīgs no situācijas Ukrainas frontē. Taču visdrīzāk sāsināsies cīņa varas gaiteņos. Politiskie klani Baltkrievijā jau sāk kauju par politisko līderību. Kad Aleksandrs Lukašenko teica, ka pat miris viņš nepametīs Baltkrieviju un centīsies saglabāt kontroli, viņš nejokoja. Baltkrievijā ir spēkā divi juridiski dokumenti par to, kam jāpārņem vara Lukašenko nāves gadījumā. 2022. gada 27. februārī referendumā tika pieņemti Baltkrievijas konstitūcijas grozījumi, kas nosaka, ka vara nonāk parlamenta augšpalātas priekšsēdētāju rokās. Šobrīd tā ir Natālija Kočānova. Viņa ir Lukašenko protežē, vienmēr ir bijusi lojāla Lukašenko. Pēdējā laikā viņa nepārtraukti uzturas Maskavā. Tie, kas ar augstākajiem ierēdņiem, cenšoties iegūt atbalstu. Ir sākusies tāda kā Natālijas Kočānovas PR kampaņa visos reģionos. Viņa fotografējas ar bērniem, izmēģina Baltkrievu nācijas līdera lomu. Ja prezidents mirst vardarbīgā nāvē, valstī ir jāizsludina ārkārtējais vai karastāvoklis, un vara līdz jauna prezidenta ievēlēšanai pāriet Baltkrievijas drošības padomē, un visiem ierēdņiem ir jāpilda tās lēmumi. Spēka struktūrām ir milzīga ietekme un neierobežotas kontrolas iespējas. Pēc dažu ekspertu domām, pārņemt varu var mēģināt drošības padomes valsts sekretārs Aleksandrs Volfovičs, kurš esot Kremlim lojāla persona. Vai arī premjerministrs Romāns Golovčenko, kuru nereti dēvē par Lukašenko dēla Viktora Lukašenko cilvēku. Krievija malā nestāvēs, jo Maskavai Baltkrievija šobrīd ir prioritāte. Vladimiram Putinam ir vajadzīgs pro-maskaviski noskaņots cilvēks, kurš turpinās padziļināt abu valstu integrāciju. Katrā ziņā šis Lukašenko vairs nav tāds, kādu mēs esam pieraduši redzēt. Un viņš nodrošina vajadzīgo laiku, lai dažādie klāni varētu izkausties, vienoties un nodrošināt varas pārņemšanu. Tādā stāvoklī viņu noturēs, līdz nebūs atrasts pēctecis, kurš apmierinās gan Maskavu, gan Lukašenko aprindu politisko eliti. Baltkrievu opozīcija trimdā tikmēr aicina gatavoties dažādiem scenārijiem gadījumam, ja beigsies Lukašenko gandrīz 30 gadu ilgā valdīšana. Mūsu galvenais uzdevums ir nepieļaut, lai vienu diktatoru nomaina cits diktators. Mūsu mērķis ir sarīkot brīvas un godīgas vēlēšanas, izvēlēties savu nākotni ar Baltkrievu tautas ziņā, nevis Krievijas vai kāda no Lukašenko pietuvinātajiem ziņā. Un tas savukārt esot atkarīgs no starptautiskās sabiedrības gatavības palīdzēt demokrātiskām pārmaiņām. Šī nav pirmā reize, kad Lukašenko pazūd. Dažādas spekulācijas bija pat koronavīrusa pandēmijas laikā. Galvenais, vai esam gatavi pārmaiņām Baltkrievijā. Stāsts par 2020. gadu, kad Lukašenko drošības dienesti apspied opozīciju, liecina, ka starptautiskā sabiedrība bija pilnīgi nesagatavota pārmaiņām, un tas turpinās līdz pat šai dienai.